snakes make this an obvious build. No, very asica. Very asica. Да, друзья, так утренних. Bet izskatās kaut ko jau varēs iemest, kaut kā jau mēģinās. Šis posmiņš ir mazliet vaļā. Labāk tur ir ciet, atkal vaļā. Tā kā kā laika pagaidām ir labs. Jā, jāmēģina. Tā, šodien es aptveru. Tas ir līdzi. Tikai līdzi viena kasīta. Te ir seklājs, čerīblads, vidēja čerībladi, vivingras, rič, šakara, krāsas pilktis. Otrā pusē arī mazliet dziļie. Arī čerīblads, duo, akaras, šūpiņi, akaras. Nu, ir pat arī vizulis viens paņēmies, bet nezinu, mēs metis. Nu, te jau redzēs, ar ko sākt. Sāksim ar čerībladu. Neskatoties savu mazo svaru, man patīk, forši var viņu iemest, labi lido. Bet, nu, šodien, skatoties uz upes platumu, ka baigo metienu nevajadzēs. Tā, vieta numur 2. Nu šeit jau izskatās. Ir cerīgi kaut ko noķert. Ja ledes pelt pa tālāko malu, tad kalbari vispār būs, kur spēlēt. A few moments later. Nu, un pirmais tieši ir labais. Pus kā paņēmu stinko. Stinko šitā den šūpiņa. Nu, maziņš, bet nu, pirmais ir pirmais. Pirmais vispār, ko es dabūju krastā. Dosies apakaļ. Labs. Šodien diezgan droši manu lieko svaru. Nu, pat ieplēsēs pagaidām nevienā vietā. Tā kaut kāda interesanta aizstraumīte. Jā, iečeku. Laiku īstenībā nereāli. Nu, spīdējis no vienu iesaļēšu, tad tieši tagad brāzmiņu uznāca. Tā salīdzinoši silns riņķi nesalsti. Skrēja pakaļ. Diezgan, nu, lielāks nekā tas, ko izvilku. Bet skrēja un arī nepaņēma. Bet tā, tad viņš te ir kaut kur. Laikam tikai krāsa. Tas lielāks. Ļoti labi.
nav tik liels. Viss dēlēs vienkārši. Paņēmuši arī blada. Taimiņš sanāk. Skrien, draugs. Ai! Tā, tikā. Un aiziet. Divi. Viens spožais, viens taimiņš. Viens nodila. Un viens vēl kontakts bija. Tā pagaidām nav slikti. Un domā, līdz koriģenē aizvilkt apskatīties, kā tur ir. Tad aizvilkt apskatīties, kas notiek pie tilta.